lieli un mazi, skaļi un klusi, rītos un vakaros, lejās un pakalnos, zaļumballēs un pie klātiem galdiem, kinoteātros un pie televizora, Rīgā un laukos, baznīcās un krogos, laivās un lidmašīnās, uz ezera un aiz okeāna, ārzemēs un visā Latvijā. Ik viens malu malās svin valsts simtgades svētkus. Ienāc LV100 LV un izvēlies vai radi savus simtgades notikumus.